Re! Viss ēters ir te! Godinot Latvijas Nacionālās pretošanās kustības dalībnieku Gunāru Astru, kuram šodien apritātu 90 gadi, Tieslietu ministrija un Latvijas okupācijas muzejs kopā ar Astras laikabiedriem organizē pasākumu kopumu, pasludinot šo laika posmu par Gunāra Astras gadu. Dienā, kad mēs piemienam manu brāltā, arī viņa nepiedzīvotajā 90 gadē. Nu, ir drusku skumji, ne pa drusku, bet tiešām skumji, ka daži mums visiem zinām iemeslu dēļ nenotiks šī piemiņas, nu, teiksim tā, pasākuma centrālais notikums. Tas ir pieminekļu uzstādīšana. Gunārs Astars, protams, bija neordināra personība. Viņš lielā mērā pilnībā ziedojās savam vadmotīvam, šīm vērtībām, par kurām viņš stāvēja, personiskai brīvībai un tautas un zemes brīvībai. Tāpēc, protams, šāda veida personības viņas atšķirās no citiem cilvēkiem. Mēs ļoti bieži ne visi spējam viņas līdz galam saprast. Kāpēc viņam šie principi, šis patriotisms bija svarīgāks par visu citu dzīvē? Un tas ir tas, par ko mums jārunā, tas, kas viņu padara par mērauku. Ceru un ticu, ka iecere nākošā gada vadīt Gunāra Astars zīmē neizplēnēs. Un ka mūsu tauta mūžam pieminēs viņu īsā, bet tik piesātinā to dzīvi. Kas ir uparēta uz Latvijas neatkarības altāra. Gunārs Astra nesamierinājās ar padomju okupāciju Latvijā. Par to viņu tiesāja divas reizes. 1961. Gadā Gunāru Astru apsūdzēja dažādās pretpadomju darbībās un piesprieda 15 gadus pastiprinātā režīma labošanas darba kolonijā. Bet otro reizi, 1983. Gadā, par pretpadomju aģitāciju un propagandu viņam piesprieda 7 gadus ieslodzījumu sevišķa režīma labošanas darba kolonijā, 5 gadus izsūtījumā, atzīstot par sevišķi bīstamu recidīvistu. 1988. Gada janvārī viņu amnestēja, 1. Februārī atbrīvoja, bet pēc 2 mēnešiem Astra mīklainos apstākļos mira Ļeņingradas kara hospitālī. Ar Gunāru iepazinos 1981. Gadā, un 2 gadus mums bija ražīga sadarbība, regulāri, konspiratīvi tiekojot un plānojot Latvijas neatkarības kustības akcijas. Spriedām, kur būtu jāuzvelk starkanblāt sarkanajā karogi, kur paskastēs samest uzsaukums latviešiem nepagurt zem Krievu okupācijas režīma, aicinot visus drosmīgi pretoties, kā vien tas ir iespējams. Šī gada 15. Decembrī pie ēkas, kur 1983. Gadā LPSR augstākā tiesa Gunāru Astru notiesāja, tiks atklāts mākslinieka Gleba Pantaļejeva veidots piemineklis Nebaidies. Plānot arī Nacionālajai pretestības kustībai veltīta konference, filma un grāmata, atgādinot Astras pēdējos vārdus. Es ticu, ka šis laiks izgaisīs kā ļauns murgs, tas dod man spēku šeit stāvēt un elpot. Aneta Lesīte, Ivo Veis, Latvijas televīzija.